Re, viss ēters ir te! Bet kā rit balsošana un vai lietus būtu aizbiedējis daļu balsotāju? To mums gatavu pastāstīt arī kolēģe Zanda Ozola-Balode, kura atrodas vēlēšana iecirknī. Sveika, Zanda! Kurā iecirknī tu esi un cik aktīvi rit balsošana? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Mēs pašlaik atrodamies Rīgas 147. Vēlēšana iecirknī, kas atrodas Rīgas Jāņa Poruka vidusskolā. Tas atrodas Rīgā Gaujas ielā. Vēlēšanu iecirkni, vēlēšanu komisiju vada Veronika Iesmiņa. Viņa vēlēšanu komisijas vada jau kopš neatkarības atgūšanas, un viņa varēs pastāstīt mazliet vairāk, kāda šodien ir bijusi vēlētāju aktivitāte. Vārds jums. Vēlētāju aktivitāte šodien jau uz šo laiku ir novēlēt aptuveni 41%. Nu, vēl 4 stundas cerēsim, ka būs pār pa 50%. Nu, nāk cilvēki regulāri tā, nu, ar kaut kādu starpību, kad pienāk tramvaji, tad arī vairāk uzreizes nāk pēc tramvaju sarakstiem. Parasti te arī tā ir bijis. Salīdzot ar iepriekšējām vēlēšanām, kāda ir šī aktivitāte? Mēs zinām, ka citur Rīgā nav pārāk plaši apmeklētas vēlēšanas. Kā ir pie jums? Es domāju, ka tā apmeklēšana ir tikpat laba kā parasti. Nu, varbūt pa kādiem 3-4% būs zemāka. Jūs esat visi aizsargtērpos ar aizsargu vairogiem, ar cimdiem un izmantojat plaši arī dezinfekcijas līdzekļus. Kā nāk vēlētāji arī ar saviem individuālajiem aizsardzības līdzekļiem? Dažādi, bet mums arī mēs dodam viņiem. Mums ir cimdi iedoti. Pateicoties Rīgas domes vēlēšanu komisiju, mēs esam ļoti labi apgādāti ar visu. Vienīgi mēs neesam apmierināti ar skolas vadību, kas mums ir ielikusi šajā koridorā. Līdz šim es esmu te divas reizes piedalījis. Bija aktu zāle iedota. Šoreiz mūs ielika koridorā. Es saprotu, ka lielākā problēma tam koridoram ir tāda, ka šeit vēlētāji nevar ieturēt pietiekami lielu distanci. Platum, tā garumā viņa var tos 2 metrus, bet tas tā nesanāk sevišķi labi. Bet nu, mēs cenšamies te smidzināt visu darīt, dezinficēt ik pēc brītiņa. Paldies jums par novērojumiem. Jā, atgriežamies studijā. Mēs bijām Rīgas Jāņa Poruka vidusskolā. Vēlēšana iecirknī numurs 147.